Garkalnes novadā dzīvo vairāk nekā 8000 cilvēku. Tas ir viens no demogrāfiski aktīvākajiem un turīgākajiem Latvijas novadiem. Ik gadu novada iedzīvotāju skaits pieaug par 300 līdz 350 cilvēkiem, no kuriem vairāk nekā 100 ir jaundzimušie. Tomēr daudzas novada jaunās ģimenes nedeklarējas jaunajā dzīvesvietā. Tādējādi novads faktiski zaudē ienākumus. Viens no iemesliem ir tas, ka Garkalnes novadā nav pietiekami daudz pirmsskolas un vispārējās izglītības iestādes. Pašreiz rodas situācija, kad arī visiem novadā deklarētajiem bērniem novads nespējas nodrošināt vietu pirmsskolā un pamatskolā. Berģu mūzikas un mākslas pamatskolas pirmsskola atrodas bijušās Berģu muižas telpās. Šaurība šeit jūtama ir visur, sākot no guļas vietām, kas jāizvieto cieši vien otrai blakus, lai vietas pietiktu visiem, un beidzot ar ēdināšanas telpu. Pārvietošanos šajā pirmskolas izglītības iestādē apgrūtina muižas laiku mantojums – stāvās kāpnes. Pirmskola nav vienīgā Berģu izglītības iestāde, kas ir paplašinājusies uz vēsturisko celtņu rēķina. Mūzikas un mākslas pamatskola atrodas bijušās zivsēmniecības ēkā. Šurp dodas mācīties skolēni pat no 10 km attālām vietām. Skola ir darba vieta 62 pedagogiem un 23 tehniskajiem darbiniekiem. Šobrīd šeit mācās 185 skolēni. Skolā ir divas galvenās problēmas – telpu nepiemērotība un telpu saspiestība. Aktu zāle piespiedu kārtā ir atvēlēta sportam. Tajā ir iekārtots basketbola laukums, bet uz skatuves ierīkota svaru zāle. Meiteņu un zēnu sporta ģērbtuvēs ir tikai pa vienai dušas kabīnei. Tā kā daudzas skolas telpas ir pārbūvētas zivsaimniecības šaurie kabineti, atsevišķu skolas telpu ergonomika svārstās diapazonā no apmierinošas līdz sliktai. Māksliniekiem ir atvēlēta bijušā kolhoza traktora darbnīca, taču arī viņiem neklājas vieglāk. Darbnīcā griezti ir tik zemi, ka apgaismas ķermeņi ir jāpiestiprina pie sienām, un audzēkņiem nav iespēja izmantot dabisko apgaismojumu, kas ir vitāli nepieciešams gleznošanai. Savukārt skolā ar mūzikas novirzienu nav piemērotu telpu mūzikas prasmju apguvei. Tā tiek apgūta gan ķīmijas kabinetā, gan skolas trešā stāva kāpņu telpā. Lai risinātu akūto telpu trūkumu skolā, skolas vadība cenšas risināt problēmas ar jebkuriem pieejamiem līdzekļiem un tādējādi demonstrē līdzekļu un risinājumu ierobežotās iespējas. Piemēram, bibliotekas un mājturības piebūve ir veidota no kravu pārvadājumu konteineriem, kas ir pielāgoti dzīvošanai. Vēlamā temperatūra tiek nodrošināta ar elektriskajiem sildītājiem, kas nav energoefektīvi. Taču bērniem tāpat ir jāšķērso augstais tunelis, kas savieno skolas ēku ar piebūvi. Arī apkuras un ventilācijas sistēma skolā neatbilst skolas vajadzībām. Tā ir novecojusi. Augstajos mēnešos siltums tiek izplatīts nevienmērīgi. Tiem, kas atrodas tuvāk apkuras katlam, tā ir par daudz. Savukārt tiem, kas tālāk, tā nepietiek. Demogrāfiskās prognozes liecina, ka skolēnu skaits turpinās pieaugt. Nākamajā 2013.–2014. Mācību gadā skolā būs divas jaunas klases, vienas aizgājušās vietā. Skolā vairs fiziski nav telpu, kur izvietot šo jauno klasi. Un šī problēma nākotnē tikai sāsināsies. Lai rastu izeju no situācijas, kādā šobrīd atrodas pamatskola un pirmskola, Garkalnes dome ir spērusi vairākus soļus. Ir izsludināts arhitektu konkurss par labāko izglītības iestāžu kompleksa attīstības variantu. Ir izstrādāts arī izglītības kompleksa attīstības paraugs, kas paredz jaunas pirmskolas un skolas ēkas būvniecību, kur mērķis ir ļaut nodrošināt ar vietām ne tikai esošo, bet arī plānoto bērnu pieplūdumu nākamajos gados. Kompleksa lielākā būve ir jauna bērnu dārza ēka. Šī būs moderna pirmskolas izglītības iestāde ar kopējo platību 3000 kvadrātmetru, kas ļaus uzņemt 250 bērnus. Šis skaits atbilst prognozēm par kopējo bērnu skaitu pieaugumu reģionā tuvākajos gados. Bērnu dārzam un skolai kopējais virtuves bloks
ļaus samazināt rēdināšanu saistītās izmaksas, ievērojot nepieciešamās sanitārās normas. Lai reģionu skolēniem nodrošinātu labākus mācību apstākļus, kompleksa ietvaros esošajai skolai ir paredzēta piebūve. Tajā būs speciāli izbūvētas telpas pirmo trīs klašu skolēniem un vietas pietiks arī vecāko klašu audzēkņiem. Papildus telpu apgūšana ļaus palielināt kopējo skolēnu skaitu līdz 500 skolēniem, un Upes ciemā jaunieši varēs iegūt arī vispārējo vidusskolas izglītību. Realizējot kompleksa projektu, skolēnu skaits varēs palielināties no 185 līdz 500 skolēniem. Pirms skolai pārceļoties uz jaunām telpām, tiks atbrīvota bijušā muižas sēka, uz kuriem plānots pārcelt jaunos muziķus un māksliniekus. Savukārt darbnīcas pilnībā paliks amatnieku pārziņā. Šāda vai līdzvērtīga kompleksa būvniecība sniegs virkni priekšrocību ne tikai bērniem un to vecākiem, bet arī visam novadam kopumā. Garkalnes novads spējas nodrošināt labākas izglītības iespējas saviem iedzīvotājiem. Izglītības iestāžu modernizācija radītu lielāku interesi deklarēties novadā. Tādējādi, palielinot novada ieņēmumus, kompleksa izveide nodrošinās desmitiem jaunu darba vietu.